Nu ko, tā kā tu pirms tam sēdēji manā krēslā, manā raidījumā, tagad tev ir savs raidījums pie mums. Jā, un pirmais viesis esi tu? Ne gluži, tāpēc, ka esi tavs papildus vadītājs, mums arī būs šodien divi īsti viesi. Jā, kas te notiekās, kas šis būs par raidījumu? Jā, dārgie Rocket Ship Network skatītāji, šis ir šovs ar nosaukumu Nav rēcīgi. Šis ir jauns šovs, kuru vadīsim mēs kopā ar Armandu. Armi, šī ir pirmā sērija. Pirmā sērija, ļoti spēcīga sērija, mums būs divas ļoti spēcīgas, smieklīgas viesi. Nedaudz par pašu šovu, tātad šovs sastāvēs no trīs raundiem. Precīzi. Katrā raundā? Katrā raundā, katram viesim, katram vadītājam ir trīs joki. Trīs joki. Punkts ir par to, ja pretinieks, kuram tu izstāsti joku, atver muti vai notiecīgi sāk smieties. Bet ir jābūt bišķiņ atvērtai mutei, lai tas skaitītos. Jā. Tā kā tenisā, kā Ostapenko un Sevastova, jo mēs esam lieli tenisa fani, uzvar tā komanda, kura dabo divus uzvaras divos raundos. Jā, tieši tā. Ļoti daudz informācijas. Bet var arī rītīgi samest tā pa klīņķi, kad uzvar 3-0 arī. Jā, tā, lai rītīgi aptvaro. Tā arī var būt. Ļoti daudz informācijas, bet jūs noteikti sapratīsiet. Šis būs ķipas smieklīgs šovs. Tā, nu, visiem ir čavenieks, šitas būs baigais labenieks. Lai gan tas tie džeki mums baigi īslīdz galam tā nepatīk, cik es saprotu. Mani sauc Edgars Bāliņš, un tas mans kolēģis. Kristaps Strūbergs. Un mēs šodien piedalīsimies šajā raidījumā kā pirmie viesi un ceram, ka mūsu joki būs pietiekami jāli un pretīgi. Jā, un es domāju, Kristap, tu vari sākt. Paldies, Edgar! Kur imants pedofils atrada savus upurus? Karnevāla jūta koncertā. Ļoti labi. Tavu gājies? Ļoti labi. Tu esi samācies no galvas viss, ja? Nu, es tikko pirms pusstundziņas izdomāju. Kā sauc sievietes uzvalkos? Suita sievas. Labi. Tātad. Ar ko cilvēks ar kameru baro savus ciemiņus? Ar krūti. Blin, man jau puņķi tek, blin. Tīlā. Aizvadītajā diennaktī vīrus konstatēts veseliem četriem cilvēkiem. Šitās bija labinieks. Kā, kur mēs sāksim? Okay. Kā sauc bombs ar mikrofonu? Armis, jē. Tā taupīja priekš tevis īpaši. Man trīs joki bija, man jāmainās. Jā, jāmainās. Es tagad turpinu, vai ne? Jā. Tātad. Es tagad jokosim? Es tagad mainīšu, jā. Kas notiek, kad Edgars Bāliņš noķer bālo? Viņš iegūs savu uzvārdu. Tagad es. Kā Renārs Zeltiņš saprata, ka dzīve iet uz augšu? Viņš jau nedēļu neēda savas kakas. Tāpaut! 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 Čavanieks! Čau! Vasals, bro! Kā jūtīs? Cieši labai! Zai, bišķi! Kas ir čuļi? Pīpši. Pīpši. Nē. Man jāsaka. Mhm. Gatavs? Gatavs. Meitene ar blondiem matiem ir blondīne. Bet rozām matiem – rozīne. Jūs centāties.
Ok, tagad es. Bet tad ciešu arī to tavu līniju tajā gadījumā. Kā sauc Roberto Meloni ļauno dvīņu brāli? Roberto Arbuzī. Labi. Labi. Jā. Augļu līnijā iemalcēm. Augļu. Augļu bišīt. Sulvēk. Prezidenta vēlēšanu rezultāts liekais svars. Mēs būsim gatavi. Turies? Es turos. Tagad es? Jā. Tā, kur labāk? Ok. Cik ir jāsamaksā Laurim Rēnikam, lai viņš tev atsūkātu? Necik. Pagaidi, kā mēs iemaucām tikot? Dārgie skatītāji, pienācis otrais raunds. Atkal sākums tieši tāds pats, kā pirmajā raundā. Beigas, cerams, citādākas. Raudzīsim, to arī novēlu. Es sāku. Aizie. Šis tāds vieglais. Ķīmijas skolotāja 4. Maijā. Mēs svinam! Mēs varam! Mēs cinkam! Bet 9. Maijā mēs sēram! Šis bija ļoti labs. Tā kā, inteliģents. Nu jā, tā ķīmijas. Ķīmijas tā kā, es domāju, ķīmijas fakultāte šis aiziet ļoti labi. Nē, man vienkārši negāja ar ķīmiju man arī skolā, ne. Tāpēc man arī ne. Izvēlējos. Man čīsta nē. Kā sauc divus bomžus ar mikrofonu? Varu iedomāties. Mini. Bermuda divas stūris. Labi. Kad tu pavedini vegetārieti, tu viņu brokoļī. Šis bija labi nieks. Labi, kas ir bīstamākā profesija Latvijā? Grupas tumsa solists. Slīdienā iebrauci. Jā. Armi. Tāds radies jautājums ir. Kas ir kopīgs dziesmai piedadzini man un armija, jebš tavai, anālai atverai? Abiem ir gandrīz 3 miljoni skatījumu. Četri? Tagad, kad Latvijā parādījās Covid vīrus, parādījās jauna seksualitāte. Parādījās homoseksualitāte. Nu, jā, jā, bet būs labi. Ok, kāpēc Uldons nav gulējis ar Evelīnu? Viņai jau ir 18. Otrais rauns ir beidzies, neizšķirts. Jau mēs bišķiņi spēcīgākie esam palikuši ar Armandu, nu tad trešajā mums ir jāzvar. Un kas trešajā būs citādāks, kā iepriekšējos? Tieši tā, tad, kad pretinieks stāsta joku, tātad respektīvi šajā gadījumā es tūlīt stāstīšu joku, tev ir jāiedzer ūdens. Mm. Un jātur viņš mutē. O, oh, tad ja es sasmies, lai izskrētu viņus sejas. Jā, ļaudi mani, jā. Ok, jā. Tad nevar izskrēt labiem jokiem, sanāk. Nu, ķipa, jā. Okay. Bet, nu, atceries to, ka, ja tu izspļauji, zaudējāt. Aiziet. Jā? Aiziet. Vai no tā? Nu, davai, tad iedzer. Tu pirmais? Tu.
Nē, bet tu pirmais stāsti. Es stāstīšu pirmais, jā. Vai zēt? Es tikai mēģināšu atcerēties to joku. Pareizi. Tātad. Bišķiņ garāks. Bišķiņ. Tā, klausies uzmanīgi. Džeks ienāk kafēnīcā, tas ir reāls stāsts. Džeks ienāk kafēnīcā, es šitā te sēžu ar muguru, viņš cipa tur pie kases viņš stāv. Viņš stāv pie kases, viņš prasa, ja mums frī kartupeļi ir? Pārdevēja atbildi, ir. Viņš saka, nu tad man būs rīsi. Labi. Kā Āfrikā bērniem sauc 2 gadu jubilēju? Pusmūža krīze. Uztarēju. Paldies. Tagad gan es paskatīšos. Vai? Nē, neskatīšos. Dzer. Čigāns salauza kāju. Tagad jāliek džipsī. Šis bija pagaidām labākais mūs. Bet labi. Šis bija labenieks. Kā sauc garīgi atpalikšu cilvēku ar telefonu? Māja ar Māņevu. Mūsdienu puzle. Nopērc 30 belašus un saliec kaķi. Šitas bija labs draugiem LV pirms 10 gadiem. Tā, man arī pēdējais, ja? Ok, iedzer. Fin, nevajadzēja aicināt jūs pārāk spēcīgi. Labi, Maltums. Atgādinu, ka šos joks rakstīs Renārs Zeltiņš un Jānis Kotals. Kā savas lietu, ko Lauris Reņģis liek uz savu locekļu? Markus Rīva. Visu cieņu. Paldies. Paldies, paldies. Labi. Sāksim ar šito. Ko saka... Jā. Ko saka bārmenis, kad bārā ienāk bezpajumtnieks un gobzems? Ko dzersim, bomži? Šausie. Kā sauc Raini, kurš pelna naudu Anglijā? Ukrainis. Skaitās. Asuka, jā. Paņem. Viņš rodies izdrīkst ar paturēt. Jā, labi. Kā sauc Džeku ar gariem matiem? Pareizi, Madgars. Ok. Pateiks to, ka es pateicu? Nē, es visu jālāko joku pasaulē pateikšu.
Es tev taču patīk augļi, vai ne? Buļais, kā tev patīk augļi. Šitas augļas tev visvairāk patīk. Klausies, ko saka banāns banānam? Jubaļ, kāds tev metalīts! Pīpelēs jūs! Buļē! Es zinu, mēs zaudējām, jā, Laura? Jā! Nu, ko, dāmas un kungi, kā jūs pamanījāt, Rokaship Network kanālā ir parādījies jauns šovs, nav rēcīgi. Lauris Lazāns... Lauris Lazāns! Lauris Lazāns ir vadītājs! Lauris Lazāni! Misters Bāliņš, Kristaps Strūbergs, tiekamies nākamajā. Lauris Lazāns, Armands Armāņevs. Armands Stumpelis!